Vasaras izskaņā dziesmu autors un dziedātājs Gatis Mūrnieks un apvienības Riga Regeja dalībnieks Horents Stalbe ierakstījis kopīgu dziesmu, kam dos nosaukums Dari, Dari. Dziesma ieturēt, protams, ļoti saulainos regeja ritmos, un tās video arī ir filmēts vēl ļoti vasarīgos apstākļos jūrā uz jahtas, bet Gatis Mūrnieks un Horents Stalbe ir šorīt arī mūsu viesi. Labrīt! Labrīt! Mēs ar tā iekustējāmies, kamēr jūs mēģinājāt ļoti labs rīt. Apsveicam visus ar uzvaru basketbolā. Ei, vai ne? Par to arī principā mūsu dziesma, par to, ka pasaule pieder drosmīgajiem, tiem, kuri dara. Daudz talantīgi un ģeniāli cilvēki mums apkārt, bet varbūt viņi ir kautrīgi, kā Gatis, piemēram. Es neesmu kautrīgi. Tāpēc labi, ka viņš satiek Horenu, vai ne? Gats jau tas iniciators, vai ne? Šī sadarbībai. Jā, tā ir mana dziesma. Es sākmeni domāju, ka tas ir tāds skumjais stāsts. Es izšķīros, ne, sastrīdējos ar draudzeni. Es jau esmu pieredzis izšķirties, bet sastrīdējos ar draudzeni. Es sēdēju virtuvē 5. Stāvā, kur es šo dziesmu uzrakstīju. Viņi atradās tajā brīdī guļam istabā, un es tā domāju, foršāk tomēr ir pienāk klāt, samīļot, būt tūmā, atbalstīt. Viss būs kārtībā, viss būs forši, un tāpat ir arī visas latviešu fans šobrīd. Lai pienāk klāt un atbalst. Lai atbalst. Samīļo, vai ne? Tā nosaukums bija tūmā, tieši tāds zīmīgs tā dziesma. It kā tu pats biji sākumā iedevis citu nosaukumu. Sākumā bija tūmā dziesmai nosaukums, jā, bet man tās dziesmas par mīlestību, par tādu sentimenti ļoti daudz, un paldies Dievam, kad Horents atnāk ar jaunu nosaukumu, vai ne? Sākumā bija doma tāda, ka Gunters Račs teica, kad klasē šitā dziesma, viņa skanētu varbūt pēc regeja, jo es uz akustiskās ģitāras uzrakstīju tādu atkal kārtējo popsīgo dziesmu, un Gunters Račs saka, pamēģinām kaut kādu tādu foršu regeju uztaisīt. Nu, kas ir pirmais, kas nāk Latvijā? Nu, protams. Ja runai par regeju. Basketbols! Joprojām. Nu, kā tad ir tie regeja ritmi, Horen? Tur viegli? Jā, salikt, samiksēt visu kopā. Man šķiet, ka jā. Regejā viss ir ļoti vienkārši. Ir vienkārši kustēties, nav sarežģītas kustības. Vienkārši jājūt mūziku, un tas arī viss. Un sākotnēji dziesma bija par skumju mīlestību, bet pēc tam es teicu, bet kāpēc mēs nevarētu tēvu dienu tuvojās? Kāpēc mēs nevarētu veltīt tēviem vīrišķībai un tā tālāk. Tie, kas varētu mūs iedvesmot darīt. Un šodien, tēvi. Jā. Un šodien arī ir ļoti zīmīgs datums, jā, jo Gata tētim šodien būtu palikuši. 60 gadi, jā. Es, tā kā viss sasaucas kopā. Šogad es zaudēju tēti 59 gadu vecumā. Un Horenam bija doma izlaist šo dziesmu 10. septembrī tēvu dienā. Kas būtu varbūt forši, jā, bet mēs gribam to vasaru pagarināt. Nu, ko, mēs arī gribam vasaru pagarināt, ar citu Rīta Panorāma svin 10 gadus. Jā, mēs jūs apsveicam, draugi, no sirds, mēs jūs apsveicam no sirds. Dzimšanas diena bez dziesmas, mēs zinām, nu, tajos vasarīgajos ritmos bišķi. Viss. Jā, mēs droši. Mēs arī vakar Panorāmā būsim. Mēs jau esmu pilnētavās un viss kaut kur. Jā, tā ir vēl viena reklāma. Aiziet, lai skat. Neparasts, ja paliec nesaprasts, ar savām domām viens tu pats. Klusumā, tūkšumā, šeit tuvumā. Dari, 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 bet vienkāršāk ir pienāk klāt. Tuvumā par spīti spožām reklāmām un nākamajām pieturām nav nekas neparasts, ja paliec nesaprasts ar savām domām viens tu pats. Klusumā, tūkšumā, šeit tuvumā. Bet, Horen, vienkāršāk ir pienākt klāt, būt tuvumā. Manas domas
tas vaļā raisās. Sasit plaukstas un pacelies gaisā, zem tevis tukšu, zem manis arī. Dari, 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 dari kopā ar mani, zvani lai zvana un putni lai peld, domas lai līdu un mākoņi arī, putni virs galvas galvā un manī. Dari, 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 dari kopā ar mani, domas mani satrauc, atmiņas grauj, melnais un baltais uz pusēm rauj, rauj. Atver sirdi un ieklausies balsī, dari, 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 dari kopā ar mani, ar dziesmu pa dzīvi, atvērtu galvu, es smējos un smaidu, kad tad raudu, es eju, nepļauju, nav graudu man arī, tomēr dari, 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 dari. Klusumā, tukšumā, šeit tuvumā. Dari, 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 dari. Klusumā, tukšumā, šeit tuvumā. Dari, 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 dari. Nu ko, dari. Paldies, paldies Gatim Mūrniekam un Horenam Stalbim, paldies. Iekusinājāt arī mums šo rītu. Ļoti tāds pozitīva nots, ļoti pozitīva nots.